Have a look. Mēs neko neplānojam. Tas ir tikai rociņām, jā? Ilmītis. Kolosāli. Tā ir Sandra. Šitā arī Sandra. Vai labs. Tādas glazūriņas ļoti tādas. Nav glazūras, bet tā ir tīrais māls. Šitā ir, vai ne? Tur ir iekšā. Ļoti forši. Tur ir iekšā tāda metāliska, jo viņš ir... Kad kvēpina, praktiski viņš... Un kas tad šito taisīs? Agita tāda. Tas ir kaut kāds zvērs, kas tas ir zvēri? Bet viņai ir tādi viņa mistiskie zvēri, tur viņa fantastiskākās lietas taisa. Jā, jā, jā. Vieno pie vasi... Kur tev tas mālsi? Kur tu viņu mīcīsi? Uz galda, liekas, ir pita. Aha, tur ir striķa musturs, redz, ko paraudziņš, ko var pastīties. Un te ir dažādi augi, ko var izmantot. Un paliek dažādi augi. Tā kā jūs varēsiet visādas lietas pamēģināt. Tā, tur skatāties kaut kur bija ūdens spaini, tik neapgrāžās, jo mums ar to ūdens spaini tur tā diezgan grūti piekļūt pie ūdens. Ūdens blakus, bet tur netiek klāt. Tā, nu pamēģināsiet, jā? Kurš te ir gatavs? Kurš ir tas drosmīgais pirmais? Ļoti. Nu labi, lai es mazākais. Tad mēs noliksim tos uz maliņu un dabūsim dēlīšus. Tā, laikam pie krūmi. Te viens mals ir, jā? Grunts. Tas ir to nav no redzīties, zinu, jā. Ko mēs tam novēlēsim? Jo es paņēmu arī, jā, es paņēmu tādu paskatīties. Nu, jūs jau visi reizē var taisīt, jums nav jāgaida nekas. Redz, ko daudz te visādu lietu, ko var izmēģināt. Te ir māras. Es vispār no pļaviņa pūsies. I would like to introduce you my cousin Dita. Hi Dita. Hello. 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 Nigel. How are you? Welcome Nigel. Thank you very much. Vieni ārzemnieki te tusējās. Jā, mums rīri tikko bija pie veikala. Jā. Čau, Raimītī! Čau! Kur tie viņa? Mācās maizes cept un mīcī. Jau viss notiekās, jā? Ja? Hello! Sveiki, Dagnija! Vai kādi klaipiņi? Klaipiņi ir noslēpušies, kaip klaipiņi. No visiem putekļiem un dūmiem ir noslēpušies. Šitā baltmaizīte tā šorīt uzcepta. Jā. Un tur ir minamās lietas. Visa kā laba. Jā. Oj, un kāda labībiņa. Kāda labībiņa. Jāņem rokā un jāskatās tuvāk. Un tikko tuvāk paskatīsies, uzreiz būs skaidrs, kas tas ir. Labi. Kas tas ir? Latviešu grauds. Griķi. Diviņi, es neesmu mūžam redzējis griķi augam. Zied baltiem ziediem šobrīd un gatavi būs tik uz salnām. Uz septembri, uz oktobri. Jā, jā. Pat ir lūd. Chris!
Kā mums ir laika izskatās? Mēs gaidām, kad sākums nāk, kad mums bungas būs un kad mums agnīs. Reku vītolīši. Reku mīļa vītoliņa. Upes malās auguši. Tāda laime, ka jūs mums lokā. Un mēs jūs. Jā. Kā tu skaista. Acis žilpst skatoties. Viss notiekās. Māras diena kļūst mums arvien varenāka. Šitā te būs pirmā, bet gan jau pēc tam gadu ritā būs arvien košāks. Cilvēki jau vēl nenojauš, kas mūs par spēku un varu, vai ne? Labdien! Čau, man jau! Čau, man jau līdzi! Ok, tik skaisti! Karši! Te ir zirgieni! Te ir zirgieni! Labdien! Kā te jūs sauc? Agita. Rūta Elīza. Rūta Elīza, kāds tev skaists vārds? Mamma, jā? Jā. Kāds skaists vārds iedevas? Jā. Un Riku, mums ir dāvis. Draudzējies ar Rūta Elīzu. Vai viņai nav garlaicīga? Ir vēl māsa graudas perš. Hanna, Tīna. Skaists. Zilajos svārts. Zilajos svārtiņos, reku strādā, jā. Par graudvēnes strādāt. Ejam, apskatāmies. Sveika! Čau, mīļā! Čau! Es tā domāju, ka tev var kameru rokās dot pareizi. Jā, var gan. Tu būs es mums nodemonstrēšu. Filmēti. Mārai pagodu, raža pirmā, burkāniņa, selerīņa ļoti skaisti. Skaisti. Reku māsiņa, ja? Tā ir mana māsa. Tiem sakarstētajiem akmeniem plāceņu, tas ir labāk nekā tīs. Man sen nav un iedzējis kaut ko prāk. Tas tīpus tā varētu... Te ir mīklas, puļķu maize un plāceņiem. Ak tā, ko? Puļķu maize viņi sauc? Nu, uz puļķiem, jā, uz puļķīs. Cik skaisti. Sermīlis. Kā ta māsa sauc? Hanna, Tīna. Hanna, Tīna? Ai, ka skaista. Vārēna darbiniece. Laba diena! Laba diena! Labdien! Neviena cita sarga. Agnī, kaut kur aizbrauca mašīna. Tikai vēl nav aizkurināta. Paskaties, kas tik stāv. Mēs jau redzējām. Nekādi mīluļi, atbraukuši. Maizīte mēs tiek būt. Kāds aiz maizīte. Kāds jums ceļš bija labs? Jā. Ir gulējušies? Viss kārtībā? Tas bija tieši uz daļu un paspējuši.
Laba diena! Cik varētu, kā esat ieradušies? Skaista diena arī, vairs nelīst. Bet lieta jau varētu. Par šlapkām tev būs jāsūt uz šitām. Nav nekāda skaņa. Man nepatīk šitā skaņa. Neko nevar sasaukt. Taurē var iepūst. Taurē es varu iepūst. Tev vienai jau. Par taurē gan es varu iepūst. Spēlis četras varbūt. Tik milzīgi! Ko tu ir vēl lielāk? A, kam mums mazas? Ir 2 metri. Tauta jāsasauc, tad jāsasauc. Var jau pagūt tā. Tur vēl ir kaut kādas. Labāk jau sāk. Jā, 4 metri. Pēc varam arī tauta stāps. Nav. Tā tikai man liekam nav kaut kā, ja tu domāju, ka mums arī vēl būs tā bunga, ka mēs ir viņa papirīt. Jā? Čau! Nu, tu jau redzi. A, Lauris nav jums līdz? Jā. Viņi par logu varbūt var izcelt. Redzi, pa logu tur droši vien ir ātrāk viņu izcelt, jā? Un tāpat tos traukus pa logu. A, tas otrs no viesistabas, jā. Nu, piedod. Labadiena. Dievs palīdzi. Avota ūdentiņa. Tā, ko tu izdarīji? Man jābūt uz augšu visu laiku. Nedrīkst aiz galā. Guna! On like producing, you know, if you stop and start, isn't it? Put in a... No, and what does it mean if you see that it's not red? Keep an eye on it. Yeah. Sometimes it just happens. We have to hear what he says. Es tur jau norkāmies. Jā, gribu. Stāvēt šeit, kad cilvēt. Es tev
Dāvī!
Gotiņi piebiedrojās. Trenē muskulīti. Pamaini rociņu no vienas uz otru. Biju jau. Treideksnīts jau nav smags, tev par lāčplēsi jāizaug. Pret saulīti uzlēkuš. Reideviņas dzirkstelīs, pret saulīti uzlēkuš, pret saulīti uzlēkuš. Dezi, uguntiņa, tu nezini, ko es došu. Dezi, uguntiņa, tu nezini, ko es došu. Es tev došu ziediņām saldu medu skaroti, saldu medu skaroti. Dezi, uguntiņa, tu jau zini, ko es došu. Dezi, uguntiņa, tu jau zini, ko es došu. Tu jau zini, ko es došu. Tev došu ziediņām salda piena lāsītī. Es tev došu ziediņām salda piena lāsītī. Salda piena lāsītī.
Ja vēl kāds grib kaut ko uguntiņai ziedot, lūdzu! Es iedošu ziediņam. Sāktu rozi ziedu, bet tā ir tā mīlestība. No mums tev uguntiņa. Un uguntiņa, kura šodien nāks līdzi mūsu gaitās šeit, arī turpmāk. Uguntiņa, kura runājas ar mums. Un uguntiņai, kura palīdzēs sarunāties ar visām mātēm, pie kurām šodien mēs esam atnākuši. Un vēl es došu ziediņam zīferim. Daudz krāsu, tik nu mājās zini. Roku darināt. Čaklā darbā sagādāti zīferim. Un atkārši ir solījums, ka mēs būsim čaklu. Un darīsim visu, kas mūsu spēkos no mūsu sirds. Liekot savu sirdu klāstu. Šīs baltās pupiņas un graudiņas, tās mēs dodam kā mīļa sveicienu no veļumāti. Kopērnā gada vārda pūlīti mēs ziedojam tev uguntiņu, lai šogad graudi būtu spēcīgi, visas spēcinoši, stiprinoši un ļoti bagātīgi. Lai top! Lai top! Lai to. Mamma, opa. Āras. Uguns, kura. Lai labi pavardi kuras. Lai ražība, auglība. Mēs ne māti ziedot vien šie kuriņi, lai būtu daļa mūsu Latvija. Jā. Lai to. Lai to. Lai to. Lai mežus mēs nosargājam. Lai to. Lai to. Vēl mums ir ūdens. Ūdens viss vienotājs. Ūdens, kas māca mums mūžīgo kustību. Būt draugos ar visu. Nu tad, uguntiņ, draudzējies ar ūdentiņu, lai mēs mācamies no tevis. Lai top! Lai top! Vieno mūsu ar uguni. Prosim uguntiņai pievīt kā sveicienu un lūgumu no Māras, kas ir visu mārā aizstāvis, lai mūsu nav tā daudz mazu mīļu bērni. Lai top! Lai top! Lai visas auglīgās grūtas. Es vēlos, lai mēs visi kopā pateiktu tādu spārdu sūdu. Dievs vēl, lai top tava gaisma. Trīs. Dievs vēl, lai top tava gaisma. Lai top. Lai top. Un pāri tautai. Pāri tautai, jā.
auglīgas drumas. Lai mums auglīga lopi. Lai mums auglīga tauta. Lai to. Lai to. Mēs pie viņa zelta krustu pār šo visu pasaulīti, pār Latviju, pār latviešu tautu. Lai Dievs, laima Māra, mums palīdz un pavada vienmēr un visur. Lai redz sauli atnākam, lai Dieva padoms pār visiem, lai top! Lai top! Lai šī diena mums izdodās un šī diena iezīmē auglību, veselību, spēku, izturību. Lai top! Lai top! Vēl divi maizes gabalīni no mūsu jaunās latviešu biedrības, kura robežos šeit līdz veidojusi Villas muižā. Lai mums vareni darbi, lai latviešiem beidzot ir uzticama tautvaldības biedrība. Lai to. Lai to. Tagad godāsim saimniekus un saimnieces, jo no viņām ir atkarīgs viss, lai būtu uz šīs zemes, uz šīs saules, tātad Māras pavards, lai būtu katrā mājā, katrā namā. Kur ir saimnieces? Nākat? Nākat, mēs jūs godāsim. Līdz pašam vakaram, līdz pašam vakaram.
Tagad nelielā vijā apiesi mātes pa saulītei un paraugīs, kur mēs šodien varam godināt zemes māti, vēja māti, meža māti. Metīsim ziedu šai kakā, lai viņu ziediem taisītu, un lai mums ir svētība dzīvēt. Tad arī sāksies lielie daudzinājumi. Labdien! Es vēl kādā tas neklusījās. Arāji daudzinājums. Ar jums parunāties Daiķi Haraldsons maizi cepēji. Un viņa pati laikam tas viss arī patīs izstāstīt. Dodamies tālāk. Lai Dievs palīdz. Piedomu vai savu vārdu. Tas jūs ar Māras, ar dabas veltēm varat veidot kādus zīmējumus vai rakstus. Un kā jūs? Jūs vadījis gulta darbu var no ropaļu mūzikas un mācas skolas. Un Edvīns Čulpsēns, keramistis. Un te jūs varat ar viņiem arī parunāties un padarboties bērni noteikti arī izskaisnās. Tā tad daudzinam šeit zemes māti. Lai top! Lai top! Thank you.
Divos un trijosēt būs neliela pasaku darbnīca, kurā piedalīties bērni un noteikti arī lielie bērni. Un pa vidu pasaku darbnīcām folkloras kopu oglīt no zaķu muižas vedīs rotaļas un dziedās dziesmas, bet visu laiku jums ir iespēja pie Dainas klints pīt pīnītas, ko dāvāt meža mātei, iesiet kādā kokā eglē. Un arī tur dziļumā, ja jūs redzat tāds vīrs, sirmu galvu sēž, tas nu ir putnu Jānis, pie viņu var iet parunāties par putniem, kā putni jūtas mežā. Nu, es ceru, ka jums izdosies lieliskas sarunas ar meža māti, un šeit jūs varat nokļūt tiešām pasaku pasaulē. Tā tad daudzinam meža māti šeit. Daram viņai tīkamus darbus. Brīnišķīgs koks, jā. Visu mana grezna rota, meža putna mugurā. Zinītim raibi svārki. Dilnai melna villainīti ir arī zaļa un pelēka cilna. Un pieci dzeņi ir raibi. Un šeit ir Dilnas izkaltais dobums, jo viņa ir namdaris tāpat kā visi dzeņi. Un tagad lūkojās sanākušiem bērniem, lūkojās par savas mājas logu. Tas reizēm var arī būt durvis. Jā, mēs dodamies tālāk putnu Jānis. Laipni lūktu! Laipni lūktu! Jā, viņš jau. Valēc, es jau sāku. Jā, divas.
Pāri visam. Kur tā Latgaļa bija un kur tā viss pāri? Viņi tagad jau ir bija 120, tagad 140. Šī pavarda uguntiņa, ko mēs atnesām no Māras pavarda, būs šodien veļu mātas uguntiņa. Un šeit visu šodieniņu degs šī veļu mātas. Baltābola kalniņa. Šeit mums ir veļu galds, kur mēs aicinām katru no jums arī kaut ko pielikt klāt veļu mātei. Pēc tam ziedosim. Vakara, jā, tiksim, noslēgumā, pasākuma noslēgumā, mēs to ziedosim uguns mātei un tādu jādi, tas nonāks pie veļiem. Un vēl mēs aicinām katru no jums iestādīt baltu pupu, lai sirsniņā, jūs to izaudzētu un pupa augtu līdz debesīm. Tādējādi jūs veidotu saikni ar saviem aizgājušiem mīļiem. Un parunāt ar saviem senčiem. Šeit mēs tiešām aicinām jūs atcerēties un padomāt par saviem mīļajiem, aizgājušiem. Varbūt aicināt jums palīgā, varbūt padomu. Saņemt mums viedumu. Uz senču viedu. Dievu padomu. Tā kā. Lai top! Lai top! Daudzināsim veļu mātu. Jo kā viens mācītājs teica, es kategoriski atsakos iespēļos. Kā viņam tas izdosies, es to nezinu. Es redzēju vēl.
Saul, Eddie,
Tad jums arī plūst visi avociņi un straumītas. Jā. Ievelciet gaisu, jūties mitrumā. Ko mēs elpojam? Mēs jau paši kaudam. Tā viss ir māra kaudam. Jā. Ja jūs gribat sajusties